Internets, datorprogrammas un aplikācijas kļuvušas par nozīmīgu sastāvdaļu lielā daļā darbavietu. Tāpat arī ikdienā, rēķinu apmaksā, iepērkoties internetā, sazinoties ar radiem un draugiem ārzemēs. Līdz ar to darba tirgus gaida jaunus tehnoloģiju speciālistus, kas turpinātu nozari attīstīt. Lai veicinātu jauniešu interesi par informātiku, pagājušajā gadā tika uzsākts projekts Start IT. Projekts sastāv no vairākām daļām. Viena daļa ir portāls, kur mēs ievietojam savas nodarbības, kuras ir uzņemtas video nodarbības. Mēs ievietojam arī visus materiālus, kuri ir nepieciešami skolotājiem, lai novadītu to nodarbību dzīvajā. Tad mēs arī organizējam apmācības skolotājiem, lai viņi var arī paši iemācīties šo valodu. Atbalstam skolotājus ar pieredzējušiem speciālistiem un arī izglītojam sabiedrību par to, cik programmēšana ir svarīga. Projektā piedalījās arī Madonas pilsētas pirmā vidusskola un starp visām skolām izrādījās aktīvākā, iegūstot titulus projekta lepnums un programmēšanas entuziasts 2014. Madonā tika rīkots svinīgs pasākums, godinot zinātkāros jauniešus un informātikas pedagogus. Viens no iemesliem, kāpēc Madonas pilsētas pirmā vidusskola guva panākumus, ir fakts, ka tajā informātiku māca jau kopš 4. Klases. Madona izveidojas tāda pietiekoša ideāla kombinācija, jo tā programma, ko mēs uztaisījām, tas ir tikai Rīgas. Un Madona pašvaldības vadība un skolu vadība un skolotāji bija paši nobrieduši līdz tam, ka viņam to vajadzētu. Un tad mēs vienkārši atnācām pareizā laikā ar šo programmu, kura samazināja to ienākšanas barjeru, kaut kādā ziņā samazināja tas nepieciešamas investīcijas. Projektā piedalījās vairāk kā 80 Madonas pilsētas pirmās vidusskolas audzēkņu, kas bija rekordskaits starp dalību skolām. Tieši zināšanas programmēšanā bijušas tās, kuras pietrūka, lai varētu attīstīt savas idejas. Iegūmi varbūt dažādi. Viena ir tā uzdrīkstēšanās vispār kaut ko tādu lielu un jaunu sakt. Otrs ir tas skolniekiem tātad novērtēt savas zināšanas, novērtēt iespējas, mācīties, izmantot tos resursus, kas ir pieejami, jā, un būt pašiem arī radošiem. Ar programmēšanu, datorzinātni un modernajām tehnoloģijām savu dzīvi saista arī daļā dzimuma pārstāvis. Es noteikti gribētu saistīt ar datortehnikām. Es īsti nezinu, tā kā gribētu kļūt par programmētāju, bet par datorgrafiķi noteikti, jo man patīk māksla. Šajā mācību gadā Madonas pilsētas pirmās vidusskolas telpās atvērta Rēzeknes augstskolas programmēšanas filiāle, kurās mācības uzsākuši 23 studenti. To mēs sākām darīt, tāpēc, ka tā ir viena no tām profesijām, kas ir vispieprasītākā uz doto brīdi. Un arī atalgojums ir konkurētspējīgs, lai Madonas novada iedzīvotājiem būtu iespēja strādāt par konkurētspējīgu atalgojumu. Kopumā pagājušajā mācību gadā programmēšanas pamatus Madonas novada skolās apgūši vairāk kā 120 skolēni.